sauc Reins Jaunais. Es esmu mūziķis, ģitārists, visādi citādi cilvēks, kurš dzīvojās viskaut kur apkārt pa Eiropu un ārpus Eiropas. Man 29 gadi un mūzikas nodarbojos, kopš man ir 13 gadi, bet sākumā viss sākās ar pankroku, kad mēs vēl nezinājām, ka instrumenti jānoskaņot pirms spēlēšanas. Tagad noskaņot ģitāras iemācījies un bišķi arī uzspēlēt kaut ko vairāk par trīs akordiem arī. Kāpēc tieši ģitāra? Labs jautājums. Patiesībā ģitāra bija tā, ka agrāk bija tāda simtā vidusskola, un man baigi gribējās tajā laikā būt pa bundznieku, jo man bija grupa, kurā es spēlēju bungas, mēs spēlējām pankroku, bet man pateica, nu, man neuzņēma iestāju eksāmenā, tad man ielika trīnieku un teica, ka nu, nav, ka tur nav ritma izjūtas un tā. Un pēc tam es aizgāju vēlreiz tieši to pašu iestāju eksāmenu, tikai šoreiz paņēmu ģitāru līdzi, un tad man ielika iestāju eksāmenā 4, un tā es kļuvu par ģitāristu. Un galā īstenībā es pat nezinu, kā būtu man dzīve izvērsies, ja es būtu, kā lai saku, turpinājusi ar bungām, tāpēc, ka, nu, gan jau būtu interesanti un gan jau, ka nebūtu slikti, bet noteikti būtu baigi citādāk, tāpēc, ka ģitāra ir tāds instruments, kur tu var uzstāties solo un kur tu var viegli ceļot ar bungām. Teorētiski arī var, bet nu, tas ir tā bišķiņ sarežģītāk tad un tā, bet man ļoti patīk spēlēt ģitāru un es gan daudz arī domāju par to, ka varētu veltīt laiku, lai iemācītos vēl kādu citu instrumentu, bet nu, tomēr, ja gribu iemācīties kaut ko riktīgi labu, nu tādā līmenī, ka pats esi apmierināts, tad tomēr nu, tam jāvelt ir daudz laika, un ja gribētu tādā līdzīgā līmenī iemācītos divas mūzikas instrumentus, pieņem, ka tur man aiziet divreiz vairāk laika trenējoties, un tomēr cilvēkam jau arī pa nakti ir jāguļ nedaudz, tur tomēr tas 24 stundu limits dienā tā ierobežo. Kā tev to pa tavi skaņdarbi? Katra reize ir citādāk. Parasti ir tā, ka, nu, pat ne parasti, bet reizēm ir tā, ka viss sākas ar kaut kādu atmiņu vai emociju vai kaut ko tādu, ko es vēlos attēlot līdzīgi, kā es nezinu, gleznotājs izmantot otis un krāsas, es izmantoju stīgas un notis un skaņkārtas un tādā garā, un tad es vērpju kopā kaut ko attēlojot kādu emociju līdz kaut kā izveidojas kaut kādas atsevišķas daļas, un tad es viņas pamazām kabinu kopā līdz izveidojas kādu kompozīciju, un pēc tam aiziet pats sarežģītākais process, jo parasti man aiziet parasti daži mēneši, līdz es patiesībā iemācos nospēlēt to, ko es esmu sarakstījis, tāpēc, ka ar katru kompozīciju es mēģinu tā kā mēs sev izaicinājumu, kaut ko nospēlēt, kaut ko tādu, ko es varbūt tās līdz šim neesmu spēlējis, vai kaut ko tādu, kas nu, sagādā tādas tehniskas grūtības, un vai varbūt tās vienkārši paškart tik neļauj ilgi viņu tā kā atrādīt cilvēkiem, un tā, bet tajā pašā laikā reizēm ir tas process pilnīgi citādāks, reizēm gadās arī tā, ka es braucu kaut kur no viena koncerta uz nākamo, un pie stūris viens pats un mašīnā, un tad ir tāds, ir ideja kaut kāda melodija, un tad es domāju, un jau prātā izdomāju, viss tur harmonija, viss tur, tā kā es tur virtināšu kopā kaut kādas akordes, kaut kāda melodiskas līnijas, un tādā garā, un tad es apsēžos pie ģitāras, un, protams, ka tas skan bišķiņ citādāk, nekā es iztēlojies to esmu pie stūris, bet jā, tas ir, tas tā ir tāda, tā kā pēdējā laikā bieži arī tā notiek, ka es pirmos uzmešus kādai kompozīcijai es arakstu jau galvā, pirms es pārbēs apsēdies pie ģitāras. Tu raksti ar notīm vai tu dungo un raksti audio celiņus, jo ir mākslinieki, kas vispār ar notīm tā kā nestrādā, kā ar tev? Es parasti daru tā, ka es es būtībā rakstu galvā, izmantojot atmiņu, ierakstot atmiņā kaut kādas idejas, un tad kaut kādā brīdī, ja ir tā, ka uznāk kaut kāda baigā iedvesma un vairākas daļas sakabinās kopā vienā dienā, tad es parasti ierakstu un dažas dienas vēlāk paklausos to un izdomāju, kas no tā ir metams ārā un kas no tā ir izmantojams kaut kur un kaut kā tā. Bet arī tas katru reizi ir citādāk. Notīs, es agrāk, kad es rakstīju kādai grupai, tad es atceros, ka es rakstīju notīs, tā kā, bet arī, nu,
tāpēc, ka man bija arī citiem kaut kādā veidā jānodod tā informācija, kas jāspēlē, un tad es rakstīju notīs, bet ja es tā kā tieši priekš sevis rakstu to, ko es pats spēlēšu, tad parasti es manas linkumas rakstīju notīs. Man patīk ceļot un man patīk spēlēt mūziku, un tas ir iemesls, kāpēc tās divas lietas cenšos apvienot, jo ja man vienkārši tā patīk, un līdz to tā sanāk, ka es liela daļa no tā kā koncertiņiem, kuras es spēlēju ārpus Latvijas, viss patiesībā sākās ar to, ka man pat nebija vīzija, kā es varētu spēlēt tā kā koncertiņas, es vienkārši sāku stopēt kaut kur apkārt pa Eiropu, bez naudas vienkārši spēlējot ģitāru zielām. Un vēlāk ar laiku kaut kā cilvēks sāka aicināt izpildīt mūziku vai kaut kur vai cilvēku mājās vai arī tur nelielās kafejnīcās. Un tā lēnām dabīgi kaut kā tas viss izvērtās to, ka es ielas nomainīju pret kafejnīcām vai klubiņiem vai nelielām koncertzālēm. Vai citreiz pat gadās arī lielākām auditorijām uzspēlēt kaut kādās festivālos. Un jā, lielā mērā tu dzinuli arī iedeva tas, ka nu, vairākas albumas es sarakstīju. Nu, tur pirmie varbūt tās bija tādi kucēni, kas tur jāslīcina, bet nu, kopumā varētu teikt, ka man tie autora mūzikas albumi ir 5. Un jā, un savulaik es arī izmēģināju uz ielām uzspēlēt nedaudz stūjos austrumos. Un Marokā, un protams, visu kaut kur Eiropā. Bet, tagad es koncertējis esmu dažādās Eiropas valstīs, tajā skaitā arī nu, ārpus Eiropas Savienības Krievijā un Baltkrievijā, un visu kaut kur Eiropas Savienība, Austrālijā, Jaunzēlandē. Un jāgrāk tajos laikos, kad man bija vairāk tieši tā ceļot, kā ar lielāku kā vēlme muzicēt cilvēku autorijas priekšā, tad es parasti centos pārāk bieži nedoties uz tām valstīm, kurās es jau esmu bijis. Bet tagad, kad es, teiksim tā, kad muzicēšana tieši, kā lai saka, kļuvas kaut kādā mērā par tā kā pirmo lietu, tad sanāk tieši bieži vien atgriezties valstīs, kurās jau es esmu muzicējis. Nu, tā piemēram, es pat nezinu, cik reizes es braucu spēlēt uz Nīderlandu vai Lielbritāniju vai Vāciju, jo jo biežāk tu uzstājies kaut kur, jo biežāk ir tā, ka kāds uzaicina. Tad, kad kāds uzaicina, tad es mēģinu piebukot kaut kādas vēl dažas koncertiņas klāt. Tā kaut kāds notiekās. Vai mūzikai, mākslai ir robežas vai tomēr nav? Teiksim tā. Bija tas brīdis, kad aizgāja diezgan, nu, patiesībā vēl joprojām, teiksim, tā politiskajā līmenī, tur tās valsts attiecības ir aizgājušas diezgan bēdīgā stāvoklī, un līdz to daudz cilvēku uzskata, ka vajadzētu arī taisīt tādu tā kā kultūras boikotu, un tur cilvēku pārmet, piemēram, prātu vētrai, ka viņi brauc tur koncertēt uz Krieviju. Mans personīgais viedoklis ir tāds, ka tajā brīdī, kad kaut kādas politiskās attiecības aiziet pa pieskaru. Tas ir svarīgākā, jebkad iepriekš tieši uzturēt kaut kādas
kulturālās attiecības, jo tieši tas, ka, teiksim, nu, kaut vai tāda grupa kā Prāta vētra vai arī, nu, daudz citas grupas no Latvijas brauc koncertēt Krieviju un attiecīgi arī kaut kādi mūziķi vai mākslinieki no tā gala dodas uz šejien, ir tas, kas uztur to saikni īpaši, ja tur kaut kādas tur propagandas notiekās medijos, kaut kādas nomalnošanas kampaņas vienam par otru, tad tas ir, man liekas, viens labākais veids, kā parādīt, ka mēs arī esam tādi paši cilvēki kā jūs, ar tieši tādām pašām, es nezinu, asinīm, tur miesu un smiekliem bēdām un vispārējo. Un līdz to es domāju, ka mūzikai un mākslai nevajadzētu radīt kaut kādas robežas politiski iemeslu dēļ. Pēdējais ir mūzika un ceļojuma stāsts, Music and Travel Stories. Un, jāatzīst, ka daudzas kompozīcijas šajos albumos atkārtojas, tā kā pārrakstītas ir pa jaunam. Un, vienkārši, nu, vienkārši šīs kompozīcijas mainās laika gaitā un kaut kā gribās arī ierāmēt un tā kā plauktiņā nolikt tieši to brīdi, kā šī īsta kompozīcija skan kaut kādā konkrētā brīdī. Un līdz to reizēm sanāk tā kā atkārtoties, bet pēdējais albums ir atšķirās no iepriekšējiem ar to, ka es tur spēlēju akustisko ģitāru un viens pats, jo bieži vien ir tā, ka cilvēki tā kā koncertos prasa man vai, nu, kur koncertos, kuros es uzstājies viens pats prasa vai mūzika kāda skanēs diskā ir tāpat mūzika kādas izpildu koncertos un un, ja es diskas ierakstīs kopā ar kādu grupu, nu, dombiedriem un tā, tad, protams, ka skanējums ir atšķirīgs. Līdz to man gribējies ierakstīt disku, kas būtu tieši tāda mūzika, kādas izpildu savā solo koncertā šeit un tagad. Un šo disku es prezentēju šogad, un bet tajā pašā laikā jau tiek ierakstīts, pamazām jau mēs sākam gatavoties jauniem ierakstiem kopā arī ar manijo trio, un kas būs krietni citādāks skanējums, jo ar katru disku es mēģinu, kā lai saka, tā kā atrast tādu skanējumu, kāds iepriekš man nav bijis, un, jo man negribētu sarakstīt divus vienādus albumus, kas būtu tad līdzīgs skanējuma ziņā, līdz to es, tad, kad katru disku noliec plauktiņā un kaut kāds darbs ir padarīts, tad katru reizi cenšos, kā lai saka, sākt meklējums no sākuma. Nāc, savs mans neņem līdz, savs rais atstāj šeit, un beidzot būs paīstam dzīvi. Mansulis pārnos reizēm, lai izmirsti, kur bija pat, tu būs tik laimīgs, bet pat mūls no sava prieka, reips no savas laimes, nevilcinies, nemirst. Un dzīves moto? Dalīt mierā un saticībā šo brīnišķīgo piedzīvojumu, ko mēs saucam par cilvēku dzīvi, dzīvojot uz šīs skaistās planētas, ko mēs esam nodevējuši par Zemi.